Bet Rīgā daudz šodien ceļu mēroja nevērs uz Pārdaugavu, bet uz Rīgas brāļu kapiem. Tur apglabāts 101 sarkanarmietis, kas kritis otrajā pasaules karā. Jau drīzumā politisks lēmums būs jāpieņem gan par Rīgas brāļu kapos apglabātajiem komunistiem, gan neglītajiem aizaugušajiem abadījumiem alejā, kas ved uz Latvijas pirmā prezidenta Jāņa Čakstes kapu. Turpināja Kīnce. Ar sarkanām nēķēm, kas 9. maijā bija tik ierasti ziedi Pārdaugavā, šodien aizvien vairāk cilvēku ierodas Rīgas brāļu kapos. Viena šur braucot katru gadu, citiem tā ir jauna tradīcija. Mēs esam padomju cilvēki, mums ir 9. mājas viesu laiku bija. Katru gadu gājām pie pieminekļa. Nē, tur es negāju, es tikai uz šito nolieku tieši, kur tas večnē goņi. Kur... Mūžīgā uguns. Jā. Rīgas pieminekļu aģentūrā skaidro, ka brāļu kapos atdusas abās karojošās pusēs kritušie. Ir ziņas par 101 šeit apglabātu sarkanarmieti. Mēs nešķirojam, kurā pusē kad ir cīnījušies, jo ir gan pirmā pasaules kara kritušie, ir brīvības cīņās kritušie, ir arī partizāni, kas ir cīnījušies pret sarkanarmiju, ir sarkanarmieši, partorgi. Visi guļ pie mums. Taču liela un idejiska problēma ir Rīgas brāļu kapos apbedītie komunistiskās partijas darbinieki. Šie civilie apbedījumi kreisajā pusē veidoti no 1981. Gada, un tas ir absurds, ka karavīru kapos guldīti civiliedzīvotāji. Bija lūgums piederīgiem pieteikties uz pārabedīšanu jau pirms daudziem gadiem. Daži pieņēma šo piedāvājumu, citi ne. Daži kapi ir apkopti, lielākā daļa nav, tagad tā ir patiešām mūžīga problēma, jo viņi neiekļaujas, viņam nepareizā vietā. Bet vēl lielāka problēma ir abadījumi, kas padomu laikos veikti alejā, kas ved uz Latvijas pirmā prezidenta Jāņa Čakstes atdusas vietu. Šie abadījumi netiek kopti. Komunisti laikam bijušie tur ir apgalbāti. Nu, piederīgie droši vien nav vairāk viņiem, kas kopi. Nu, ir dažas kopiņas, kas tiek koptas, bet nu... Nu, skats nav patīkams, ir sevišķi no ārzem turistiem, no kauns. Čakstem arī diez ko patīkam nav tur būt. Diez ko viņš laimīgs un nejūtās. Lai arī viņš svecīties ir un krūmu vairs nav, bet nu, pandarām viņam ir nevisai. Aleja no IES principā līdz mūsu pirmā prezidenta pieminekliem. Un nevajadzētu būt šie citi abadījumi, tā kā mana doma būtu, ka viņus vajadzētu nu, ar cieņu un godu pārabedīt kaut kur citur. Un tāpat beidzot ir jāatrisina jautājums par Viļa Lāča vērienīgo pieminekli, kuru arī ir plāns pārvietot. Aiki Insolovs Peršavits, Latvijas televīzija.